Ar katru gadu pieaug uz ārzemēm adoptēto Latvijas bērnu skaits. 2014. gadā Labklājības ministrs izsniedzis 178 bērniem adoptācijas atļaujas uz ārvalstīm. Tomēr pagaidām tiesa vēl nav apstiprinājusi visas adoptācijas atļaujas. Visvairāk šādas atļaujas izdotas bērniem vecumā no 10 līdz 18 gadiem, kopumā 80 adoptācijas atļaujas. Bērniem no 9 līdz 10 gadiem izdotas 17 atļaujas, un tikpat daudz atļauju izdotas bērniem vecumā no 5 līdz 6 gadiem. 2014. Gadā ārzemnieki adoptēja 160 bērnus no Latvijas, un tas ir par 51 bērnu vairāk nekā gadu iepriekš. Savukārt Latvijas ģimenes pagājušajā gadā adoptējušas kopumā 122 bērnus. Visvairāk bērni, tas ir 26 bērni, bijuši vecumā no 2 līdz 3 gadiem. Adoptēti arī 9 mazuļi vecumā līdz gadam. Uz 2015. Gada sākumu datu bāzē ir informācija par 1319 bērniem, kurus ir iespējams adoptēt. No šiem bērniem 387 nevēlas tikt adoptēti uz ārzemēm.